sveiki, manas vārds Klāvs Freibergs, es esmu Sansīka Latvijas valsts priekšsēdētājs. Un sākuma vīzija šim vizitam bija tāda, kad mēs skatījāmies, ka Latvijā tiek paliek populārāks aizvien jahtas, motorjahtas un tā tālāk. Un nonācām līdz slēdzējām, kāds luksus klases motorjahtas nav piedāvāts Latvijas tirgumu. Un līdz ar to mēs izpētījām tirgu un tieši Sansīkas, kas ir viens no pasaules luksus un klases jahtām, tieši nav pārstājis Latvijas tirgu. Nākotnes plāni, protams, ir attīstīt laivu biznesu tieši Sansīkas, lai Sansīkas brands atpazīstamākāks nekā viņš tajāk ir. Principā, mums uzņēmumā mērķis ir sākumā, pirmajam gadam ir viena līdz divas jahtas, un gadiem ejot uz priekšu, tas ir nākamgada un aiznākamgada, tas plānots kaut par vidēji divas, trīs jahtas pārdot Latvijas tirgumu, tieši Sansīkas.